Visu svarīgo, ko piesaucam valsts svētku laikā, mēs gribam runāt par drosmi. 4. Maijs ir drosme augstu pacelt mūsu karogu. 4. Maijs ir drosme nebīties no pārspēka. Un drosme skaļi teikt savu vārdu. 4. Maijs ir drosme būt atbildīga un drosme mīlēt savu valstu. Stipra Latvija, stipra Jelgava. Sveicos visu Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienā. 4. Maijs vienmēr mums atgādinās par to, cik drosmīgs lēmums tika pieņemts. Tāpēc arī es novēlu jums visiem būt drosmīgiem un lepniem par savu valsti. Lai jums visiem skaisti un izdevušies šie svētki. Sirsnīgs sveiciens visiem šajā nozīmīgajā svētku dienā. Paldies tiem 138 cilvēkiem, kuri 1990. Gadā nobalsoja par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Un īpaši paldies tiem, kas tajā laikā pārstāvēja Jelgavu, Gunāram Prenbergam, Andrim Tomušūnam, Igoram Movelim, Imantam Geidānam un Indulim Bērziņam. Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā vēlos sveikt katru Latvijas iedzīvotāju un nocitēt Kārļa Ulmaņa teikto. Ja gribam, lai mūsu valsts būtu stipra, tad mums pašiem ir jābūt stipriem, jābūt spēkā pilniem. Šajos vārdos ir dziļa jēga. Tikai kopā mēs varam padarīt Latviju par stipru, attīstītu un iedzīvotājiem labvēlīgu valsti. Esam lepni par savu zemi. Stipra Jelgava, stipra Latvija. Latvija, tā ir mūsu zeme. Latvija, tās ir mūsu mājas. Ģimene, tā ir mūsu drošība. Ģimene, tā ir mūsu vērtība. Sveicieni svētkos!